Labdien visiem Rīga brēni interesantiem un faniem. Vispirms liels paldies Pēterim un Rīga brēni par iespēju iznomāt aparatūru. Manā gadījumā nebija tādas iespējas apmeklēt treniņus Rīgā, jo dzīvoju ārzemēs. Kā es nonācu līdz smadzeņu treniņiem? Laika gaitā sāku apzināties, ka stresoju par daudz, un tas man sāk ietekmēt manu veselību un attiecības ģimenei. Par Rīga brēni zināju jau vairākus gadus, taču tā īsti nesapratu tā nozīme ikdienas dzīvē. Laikam iekšē ir jānonāk līdz brīdim, kad vēlies ko mainīt, un tad ir parādās vajadzīgās iespējas. Es noieju aparatūru uz vienu mēnesi, lai sākārtot sevi, bet tad pieteicās vēl vairāk paziņas un nācās noierēt vēl uz vienu mēnesi. Tagad gan es sūtīšu atpakaļ. Jo nākošajā rindā. Pašlaik esmu izgājis 12 sesijas un jūtu milzīgu atšķirību, kā bija pirms tam un kā ir tagad. Lielāk ieguvumi priekš manis ir doma konkrētība, lai es nepeldu tik daudz nevajadzīgās pārdomās un iegribās. Man vairs nav sāpējusi galva, pat pēc grūtas un saspringtas dienas. Nogrums ir jūtams, taču vairs neesmu tā vērks, jo varētu tā teikt. Un vēl ir mazinājušās domas, ko citi par mani padomās, kas bija diezgan aktuāli pirms tam. Tā kā kopumā es ļoti apmierināts rezultātu, lai gan saprotu, ka vajadzētu turpināt un nostiprināt procesus. Mazliet nožēloju to, ka neesmu to sācis darīt agrāk, tad pēdējie gadi būtu bijuši daudz produktīvāki un mazāk stresēni. Bet tas nekas kaut kad ir jāsāk. Lai arī sākuma cena var likties samērā liela, taču ieteiktu vismaz katram pamēģināt un pēc tam iziet kādus 10 treniņus pēc iespējām, jo tas tiešām atmaksājās. Un tāds gala novēlējums visiem, kas vēlas padarīt šo pasauli labāku. Sāciet ar sevi. Veiksmīgu dienu, paldies!